19. aprīlī valsts prezidents Andris Bērziņš darba vizītē apmeklēja Saldus novadu, kur tikās ar Saldus novada pašvaldības pārstāvjiem, iepazinās ar Saldus saldumu tūras uzņēmējiem. Valsts prezidents apmeklēja arī Jaņa Rozentāla Saldus vēstures mākslas muzeju. Saldus profesionālajā vidusskolā valsts prezidents diskutēja ar tās skolēniem un atbildēja uz audzēkņu jautājumiem. Situācija tā mainīsies, ir, ka jūs acīm redzot beidzēt jau lielu cilvēku un uzreiz gatavu dzīvi. Un sevišķi pēc šīs skolas ir domāju, ka lielums no jums ir Visītas turpinājumā valsts prezidents apmeklēja maijas produkcijas ražotnes Sijā Mats un koģenerācijas staciju akciju sabiedrību Sātiņa Energo LM. Uz ražošanu konkurēt. Kukulīši ir aizgājuši uz Vāciju. Te jums ir praktiski noslēgts, ka nav problēma. Tas ir, teiksim, nu, tas apjoma noslēgts, lai tur nebūtu, jā. Noslēdzot vizīti Saldus novadā, valsts prezidents tikās ar Saldus novada iedzīvotājiem. Pie jums ierodoties, jau jūs uzreiz skaidri parādiet, ka nākotnē ir jūsu rokās un viss notiek un iet uz priekšu. Ierodoties un tagad ir bērni, ir jūsu nākotnes mākslinieki, kas parāda, ka viņi ies tālāk kā vecāki.
Tāpēc viss pie jums ir kārtībā. Man tiešām tā sajūta, paskatoties gan pilsētu, gan parunājot skolā jūsu, gan tiekoties ar uzņēmējiem, tā sajūta palik tāda, ka jums tā nākotne tomēr lēni, bet iet pareizā virzienā, jo no 28 tūkstošiem ir vairāk kā 2 tūkstoši uzņēmumi, tas tomēr ir ļoti labs rādītājs.